tiešām ir tā elpa mānīga, ja, pavasarīgā, nemaz tik astrauji nekā. Pilnīgi tā. Noteikti, jo februāris ir puteņu mēnesis, šim te nelielajam atkusnim vēl var sekot arī barks sals, un 8. Februārī ir novērota vislielākā starpība starp gaisa temperatūrām, kad ir fiksēta zemākā un arī augstākā gaisa temperatūra. Ja es pareizi atceros, un Raimonds nebūtu noslēpis manu lapiņu, tie ir 53 grādi, jo ir bijis sals līdz mīnus 43, ja es nekļūdos, bet tāpat laikā 1990. Gadā 8. Februārī gaisa temperatūra paaugstinājās līdz plus 10 grādiem, un līdz ar to šī te minimālās un maksimālās un diennakts gaisa temperatūras starpība ir visai liela. Es pārbaudīšu, vai es nekļūdījos. Šobrīd Raimondam ir ļoti, ļoti jautri. Labi, par to kāda situācija šorīt, tad šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, šobrīd nokrišņu nav, un braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem šorīt ir apmierinoši. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē plus 2, plus 3, valsts centrālajā daļā un arī Kurzemes vidienē gaisa temperatūra svārstās no plus 1 līdz plus 2 grādiem. Valsts austrumos pieturas neliels sals, tur gaisa temperatūra no 0 līdz mīnus 1, mīnus 3. Par laikapstākļiem dienā, tad dienā saglabāsies pārsvarā apmācies laiks un sīki nokrišņi galvenokārt smalks lietus, tāpat arī smalks sniegs un arī smidzinošas lietas ir gaidāms galvenokārt valsts austrumos, vidzemē, bet dienas gaitā arī brīžiem Kurzemē ir gaidāms smidzinošas lietus. Gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no plus 2 līdz plus 3, valsts centrālajā daļā arī ļoti līdzīgi plus 2, plus 3, valsts austrumos gaisa temperatūra no 0 līdz plus 1, plus 2.